Un kā nākamais runātājs mūsu blokā uzņēmumu vadītājiem ir Dzintars Kalniņš, Svedbanka Eiro projekta biznesa virziena vadītājs par to, kā uzņēmumiem sagatavoties pārējai uz eiro, tātad varētu, tā lai varētu visus tos ieguvumus, kurus mums eiro nesīs, tiešām arī izmantot. Lūdzu, dod vārdu jums, arī lūdzu. Labdien, tiem, kas ekrāna otrā pusē. Tad iepriekšējais runātājs ļoti daudz, man liekas, izstāstīja tās lietas par ieguvumiem un tādām nu, augstām lietām, kuras šobrīd tad es vēlētos droši vien, kad nu, vairāk pārvērst par kādu praktisku saturu stāstījumu un tad vairāk par to, kas tad uzņēmumam ir jādara, kas jāņem vērā, kādā laikā, kādus faktorus attiecīgi nu, realizējot uzņēmējs varētu būt droši, kad ar to eiro viss būs kārtībā. Un ja skatās uz tādu vienkāršu veidu, kā sagaidīt šo te eiro, tad pilnīgi noteikti tas pamata princips ir tāds, ja kabatā nav ne santīma, ne lata, tad nu, tas ir tas vieglākais veids, kā šo te eiro nakti sagaidīt, jo nu, pilnīgi visi naudas līdzekļi, visas, kas būs bankas kontos, tiks konvertēts uz eiro automātiski, pilnīgi neko faktiski arī nedarot. Un, principā, ja mēs raugamies uz šo te tādu ģenerālo principu, tad tas attiecās gan uz banku noguldījumiem, gan uz kredītiem, gan faktiski arī uz kur citu saimniecisku līgumu, tad ir šis te līguma nepārprotīgs princips, proti tie līgumi, kas iepriekš ir bijuši izteikti latos, turpmāk dzīvos savu dzīvi eiro valūtā, tad otra lieta, kad bezskaidrs naudas atlikums bez maksas tiks konvertēts no latiem uz eiro pēc oficiālā kursa, kā mēs esam pieraduši saukt, un tas nozīmē to, ka uzņēmējs arī savā konta izrakstā, pēc tam, kad viņš apskatīsies 1. Janvāra, droši vien, kad agrā rītā, viņš redzēs gan to, cik daudz lati ir bijuši, gan šo te kursu, pēc kura šie te lati konversēti uz eiro, gan arī jauno eiro summu. Tātad šīs te transakcijas atspoguļosies kontu pārskatā un ļoti vieglorēs izsekot, nu, ka viss ir vislabākajā kārtībā. Tāda interesanta lieta, mēs gan baņķieri savā starpā vēl nu, slēdzam darības, vai tiešām tāds gadījums varētu būt, bet nu, var teoretiski pieņemt, ka ir kāds maksājums latos, kurš ir uzsācies nu, īsi pirms pusnakts, un tad nu, sāca savu ceļu no viena konta, un nu, nav paspējis nonākt otrā kontā vēl līdz šim te laikam 0-0-0-0, nu, tad šo te būs ļoti interesanti, ja, nu, lati nu, konta būs debitēta, bet parādīsies jau no otrā kontā kā eiro. Ja. Varbūt, ka būs kāda situācija arī tāda, bet nu, neparēdz, ka varētu būt ļoti daudz šādu maksājumu. Par bankomātiem skaidrs, ka šī te eiro pārēja ļoti lielā mērā nu, paliek varbūt sarežģītāka un smagāka tieši dēļ skaidras naudas, bet ja mēs skatāmies uz bankomātiem, tad bankomāti izsniegs un pieņems eiro, tad pēc, šī te, pēc šīs te pusnakts, bet līdz tam, ar to, ar ko jārēķinās, ir gan iedzīvotiem, gan uzņēmējiem, kad latus bankomāti izsniegs nu, tādā īpašā režīmā. Proti, būs bankomāti, kur strādās nu, līdz ļoti, ļoti, ļoti vēlai naktī un varbūt tikai kādas nu, pāris minūtes pirms pusnakts pārtrauks izsniegt latus. Būs bankomāti, kas mazliet ātrāk pārtrauks izsniegt latus, bet par to noteikti būs pilnīgi nu, skaidri zināms, kurā brīdī kāda bankomāta strādā. Jo šī te bankomāta naudas nomaiņa ir nu, viena ļoti praktiska lieta, tātad kādam šie lati ir jāizņem, jāieliek ar eiro, un nu, es domāju, ka pilnīgi visiem ir saprotams un skaidrs, ka to tā izdarīt pāris sekundās vienlaicīgi visā Latvijā ir vienkārši neiespējami, tagad tur būs īpašs režīms. Maksājuma kartas turpinās darboties līdz termiņam, kas norādīts uz kartas, proti plastikas kā tāds nav jāmaina, un arī šajā te pārējais periodā bankas ļoti rūpīgi strādās pie tā, lai šie te pārtraukumi maksājuma karšu darbībā nu, vai nu nebūtu nemaz, vai arī būtu ļoti īsi un iepriekš prognozēti. Un visa konta bilance, kas iepriekš būs bijusi uzņēmējiem un privātpersonu kontos latos, turpmāk būs eiro. Nu, šeit gan ir no
Citu valstu pieredzes, jāsaka, ka ir diezgan interesants tās sajūtas, kad cilvēki pēkšņi ierauga, ka viņiem ir no objektīvi vairāk naudas, jo Latvijas gadījumā viens lats ir vērtīgāks par vienu eiro, un tāpēc šeit tas aicinājums ir tā vienkārši rūpīgāk pasakot tās pirmās dienas līdzi, kādā veidā tad šī te nauda jums tērējās un varbūt nekrist tādā nepareizo pieņēmumu varā, kad pēkšņi naudas palicis vairāk, jo pēc būtības jau tāpat nauda vien būs un tikai izteikti citā vērtībā. Un tā lieta, ko es vēršos pie uzņēmējiem un ko es aicinu ņemt vērā un saprast to, ka to gribētāju mainīt skaidrus latus pret eiro valūtu, kā arī saņemt eiro tīri biznesa veikšanai priekšpiegādē, būs ļoti daudz. Un tas, ko mēs redzam no pieredzes arī, kad filiālēs, banku filiālēs, arī citās vietās, kas mūsu gadījumā ir Latvijas pasts, Latvijas banka, ir rindas, un tādēļ uzņēmumiem mēs noteikti aicinām parūpēties par to, lai šo te naudu labākā gadījumā viņiem pieved līdz birojiem, līdz veikalām, kad inkasācijas kompānija, un noteikti mēģināt maksimāli samazināt šo te skaidrs naudas nepieciešamību tieši gadu mijā, lai paredzams, kad aptuveni divu nedēļu laikā šī te naudas plūsma un atkal situācija, bankās normalizēsies, bet šis te laiks decembris, jau sākot no decembra sākuma, un arī janvāra pirmās dienas varētu būt diezgan saspringts. Un, ja mēs raugamies uz šo te gadu mī, tad vēl joprojām nav par vēlu veikt kādus vienkāršus sagatavošanās darbus, lai tas eiro atnāk vienkārši vieglāk. Un viena lieta ir tas, kad noteikti aicinām izmantot vairāk elektroniskas norēķinas, izvairīties maksimāli no šīs te skaidrās naudas. Arī, ja gadījumā jūsu saimniecība saistīta ar veikalu, ar norēķiniem par precēm, tad posta termināls ir ļoti laba alternatīva tam, lai skaidrās naudas vajadzētu mazāk. Tāpat tās, ja raugamies uz uzņēmumu sistēmām, tad ir skaidrs, ka viņas arī tāpat tās būs jāpielāgo eiro, iespējams kaut kādi procesi, kas ir saistīti ar jūsu darbību. Jūsu darbiniekiem ir ļoti labi jāzina, kā izskatās eiro valūta, kas ir drošības noteikumi un tā tālāk. Un šeit ir normāla praksa, jūs uzņēmējat vairāk darbinieku, kad jūs esat nozīmējuši kādu kā atbildīgo par eiro ieviešanu, kurš tad arī pārliecinās, ka pilnīgi viss, kas ir saistīts ar jūsu uzņēmumu darbību, pēc 1. Janvāra attiecīgi tad būs eiro valūtā, to viss būs kārtībā. Tāpat tās, ja mēs runājam par naudas plūsmas plānošanu, tad gatavojoties uz to, kad gadu mijā tiešām šīs skaidrās naudas būs vairāk, jo iedzīvotiem iespējams, kad strādās tāds ārzemju ceļojumu lidosts efekts, es domāju, ka daudz arī ir bijuši tādā situācijā, kad atgriežoties no kādas ārvalsts zemes, tos liekās monētas vai papīra banknetes, visi paraši cenšās tomēr izpirkt lidostas tax-free zonā. Pilnīgi iespējams, ka līdzīga situācija mēs varēsim redzēt arī gadu mijā ar mūsu veikaliem, kad cilvēki vienkārši mēģinās iztērēt šo te skaidro naudu un jārēķinās ar to, ka kaut kur viņa būs jāliek, jāglabā, jāntransportē. Tad tā ir vēl viena tāda lieta, kas ir ļoti būtiska. Un galu galā, ja mēs runājam par tādu caurspīdīgu un korektu šī te eiro ieviešanu, tad līdzi atsevišķās valstīs ir nākusi tāda baža par to, ka uzņēmēji ir centušies dēļ nopaļošanas vai kā savādāk paaugstināt servisu un pakalpojumu cenas. Latvijā darbojās arī vairākas iniciatīvas kā godīgs eiro ieviesējs un ir vairākas nozares savstarpēji vienojušās, kad ļoti rūpīgi šim te skatās līdz, bet katrā gadījumā tā ir katra uzņēmēja atbildība un vēlēšanās šo te eiro ieviešanu veikt korekti. Kas jāņem vērā, kad gan sabiedrība kopumā ļoti negatīva, droši vien, kad raudzīsies uz to, ja šīs cenas tiks paaugstināts, kā arī mēs nevaram izslēgt, kad konkurences cīņā, viens vārds konkurences var izmantot šo te kā tādu priekšrocību,
norādot, ka nu, kāds nozares spēlētājs šis cenas tomēr ir palielinājis. Tā kā ar to jārēķinās, ka šī tēma ir sensitīva un jābūt ir vienkārši prātīgiem, mainot kaut kādas scenārijus. Ja runājam par gatavību, tad būsim reāli. Eiro nu, nav nekas jauns jau vairāk mūsu ikdienā kādu laiku. Liela daļa noguldījuma un liela daļa kredīta īstenībā ir izsniegta eiro valūtā. Par spīti tam, vēl skatoties gada sākumā, mums bija daudz diskusijas, vai tad eiro vajag, nevajag, ko tad viņš īsti dos. Nu, šobrīd es teiktu tā, ka mēs esam pāri šim te tādam vēl šaubu periodam, bet te pašā laikā, ja paskatās uz uzņēmēju gatavību eiro ieviešanai, tad nu, nemaz patiesībā tik viennozīmīgi gatavi mēs visi neesam. Un šeit, ja raugās uz eiro gatavības indeksu, tad viņš lielā mērā ataino to, kā tad mūsu sabiedrības domas, kādas viņas ir un kā viņas sagrīta darbiem. Šie rādītāji vēl ir par jūniju, jo tuvākajās dienās varētu parādīties arī jaunāki. Ļoti ceru, ka šī dinamika saglabāsies un būs augšu pējoša. Bet, ja mēs skatāmies uz šo te bildi, tad patiesībā šis te zaļais aplis rāda to, kā ir mainījusies uzņēmēja attieksme pret eiro. Un šeit jāsaka, ka ļoti labi, jūs redzat ļoti skaidru šis attieksmes uzlabojumu. Un tiešām ceru, ka jūnijā šis te rādītājs arī turpinās iet uz augšu. Tāpatās par informētību, nu, vairāk nekā puse saka, ka jā, viņi ir informēti par to, kad nāks eiro un arī aptuveni skaidrs, kādas lietas būs jādara, bet, ja mēs raugamies uz rīcību, kas ir šis te aplīts mazliet zemāk, nu, tāds violetas zils, tad jūs redzat, ka tikai 30-40% uzņēmēji ir gatavi un saprot, ko tad darīt. Un, ja mēs raugamies uz šo te rādītāju un saprotot, ka priekšā ir tikai vēl kādi 3-4 mēneši, kur mums ir laiks sagatavoties, nu tad es teiktu, ka tā ir tā pozīcija, kur mums tomēr nu, jābūt ir uzmanīgiem. Un gal beigās šis te indeks veidojoties no šīm trim pozīcijām ir pieaudzis no marta 46 uz jūniju 50, bet tas pasaka tikai to, ka aptuveni puse no uzņēmējiem ir gatavi eiro ieviešanai. Un otra puse vēl iespējams ir tādā nu, nogaidošā pozīcijā. Zinu, kad pirms oficiālā jūlija lēmuma, kad nu, bija pilnīgi skaidrs jau, ka Latvijā būs eiro valūta, varbūt šī neziņa bija lielāka, ļoti ceru, ka šis te jūlija oficiāls apstiprinājums tiešām būs iedevis arī tādu praktisku rīcību uzņēmējiem, un viņi vairāk tomēr būs gatavi rīkoties tieši eiro ieviešanai. Ja skatās uz to, kas tad ir risks īstenībā, ja uzņēmējs pārlieku ilgi, varbūt nu, nav pieņēmis un izveidojis šos te eiro ieviešanas plānus, nu, viens ir skaidra nauda, ja, tad 30% iedzīvotāji gatavojas skaidros latus, skaidro naudu iztērēt gadu nogalē, tikai 5% plāno ieviest skaidrs naudas inkasāciju. Nu, kādā veidā tas viss tiks kaut kur aizvests uz bankām, nu, droši vien būs grūti. Tāpatās no 1. oktobra, kas patiesībā ir tikai vairs burtiski skaitītas dienas, valstī tiek noteikti šis te paralēlās cenu atspoguļošanas periods Latvijas un eiro, bet no kāda brīga atpakaļ tikai trešā daļa uzņēmēju nu, bija padomājuši par kases aparātu pārprogrammēšanu, piemēram, kā arī savu iekšējo IT sistēmu pielāgošanu. Tāpatās ir ļoti būtisks process, kas mums ir tāds nu, svešpārts mazlietiņ eiro priekšpiegāde, bet par šo te uzņēmējiem jau tagad ir iespēja pieteikties savā bankā šai eiro naudai, kuru tad viņi varēs pilnīgi garantēt arī savā bankā vai caur inkasāciju saņemt. Te pašā laikā patiesībā tikai 6% uzņēmēju ir to izdarījuši. Jā. Nu, tad vainu pārējā daļa saka, ka skaidra nauda no viņa uzņēmēja darbības nu, pamatā, bet te pašā laikā mēs zinām, ka tirdzniecības uzņēmumu un tā tālāk ir daudz, daudz vairāk nekā šie te 6%. Ja skatās uz eiro kalendāru, tad principā septembris ir šis te laiks, kad jau nu, pēdējais, kad ir jātiek skaidrībā ar darbinieku apmācībām un ir jāsaprot, kādā veidā tiks attīstīts un mainīts eiro sistēmas uzņēmuma iekšēnē, tad tāpatās tūliņ pat būs šī te dubultā cena atspoguļošana. Un
Ja skatāmies novembrī, tad principā ja tas ir tas pēdējais brīdis, kad mums būtu jāsaplāno, cik daudz skaidrs naudas būs nepieciešams un šī te nauda jāpasūta bankai. Tāpat arī tiem uzņēmējiem, kas strādā ar skaidru naudu, ir jāparūpējās, lai viņu darbinieki prastu atšķirt īstu eiro no neīstu eiro. Pieredze rāda, ka šo te laiku, diemžēl, mīl izmantot cilvēki, kuri nav īpaši godīgi. Tad 10. Decembris sākās eiro naudas priekšpiegāde. Sagaidām, kad aptuveni decembra beigām ļoti strauji pieauga skaidrs naudas apjoms tirdzniecības vietās. Un, nu jā, un 1. Janvārs nu tad ir tas brīdis, kad viss, kas ir bijis latos, pāriet uz eiro. Vienīgā nians ir tāda, kad vēl divas nedēļas ir šis te paralēlās naudas aprīces posms, un tas nozīmē, ka iedzīvotāji varēs maksāt veikalā ar latiem, bet būs jāizsniedz jau eiro kā izdevuma nauda. Tas par kalendāru. Un tad, nu jā, nu pats galvenais šobrīd saulēcīgi plānot šīs te lietas un maksimāli pāriet uz bezskaidru naudu. Par eiro priekšpiegādi, ņemot vērā, ka tas tomēr ir tāds jauns termins, burtiski pāris vārdos izstāstījuši to galveno loģiku, nu šādi izskatās eiro piegāde bankai. Ja, tur ir aptuveni pustonu liels naudas apjoms, precīzi neatceros, cik tūkstoši tas bija eiro valūtā, bet ir skaidrs, ka uzņēmumam, kurš strādā ar skaidru naudu, ir jārēķinās, ka skaidra nauda ir smaga. Tad viens eiro komplekts svēr tāds, nu, 200 eiro, piemēram, vērtības monētās svēr jau, nu, to pie 10 kg. Un vai tiešām uzņēmuma vadītājs vēlās šo te naudu pats saņemt bankā, nu, tas ir atvērts jautājums. Jo grāmata, diemžēl, viņš šeit te eiro priekšpiegādes naudai pakaļ nevarēs atsūtīt. Jā, otra alternatīva ir tomēr, kad šo te naudu pieved uzņēmumam līdz noteiktai adresē, noteiktā laikā, un nu, tad vienkārši var daudz savu laiku ietaupīt. Un pēc būtības eiro priekšpiegāde nozīmē to, ka banka izdod šim te uzņēmējam naudu, nodot faktiski viņu glabāšanā līdz 1. Janvārim, ja tā mēs varētu praktiski teikt, kur jo šo te priekšpiegādes naudu uzņēmējs īsti nevar laist apritē pirms eiro nav stājies spēkā Latvijā oficiāli. Un šo te naudu, attiecīgi uzņēmējs var saņemt jau kādu nu, labu laiku pirms gadu mīs, rēķinot pēc šī te oficiālā eiro kursa, attiecīgi šīs te naudas ekvivalentā, uzņēmējiem bankas kontā tiks norezervēta naudas summa, kura tad attiecīgi nu, janvāra nu, pusnaktī tiks pārkonvertēta uz eiro pēc šī te oficiālā kursa, un tajā brīdī tad arī uzņēmējs šo te naudu varēs sākt izmantot jau nu, norēķinu veikšanai un tā tālāk. Un kopumā mēs sagaidām, kad šo te priekšpiegādi izmanto tomēr tie uzņēmumi, kas ikdienā strādā ar skaidru naudu, tad tie ir veikalnieki, un viņi šo te naudu tomēr ir pasūtījuši laicīgi, jo šobrīd mēs redzam, ka uzņēmēji interesi vai tāda sapratne par to, ka tā eiro naudas saņemšana nu, tomēr būs gada mijā diezgan apgrūtinoša, nu, tāda nepietiekama. Liela daļa domā, ka nu, rindas jau nebūs, vai es aizsūtīšu grāmatvedi, bet patiesība ir tāda, ka šādu domātāju ir ļoti daudz, un tas, ko mēs paredzam un esam redzējuši arī pēc Igaunijas pieredzes, kad Rīnas filiālēs būs. Tāpēc tas, ko es aicinātu, nu, tomēr doties uz savu banku, vienoties par priekšpiegādes principiem, noteikti aicinu izmantot arī inkasāciju šajā visā situācijā, lai nekur nav jāiet, un lai šo naudu pieved klāt. Un pēc būtības, jo ātrāk tiks parakstīts šis eiro priekšpiegādes līgums, jo vēlāk tiks piegādāt priekšpiegādes nauda, kas patiesībā ir labāk, jo īsāku laiku šajā uzņēmuma kontā tiks iesaldēt attiecīgie latu līdzekļi. Tātad šeit tas princips ir otrādāks, jo ātrāk piesakās, jo vēlāk dabū, un šajā gadījumā patiesībā uzņēmumam ir labāk. Nu ko, par burtiski pēdējais slaids par to, cik tad skaidrs naudas ir Latvijā, ļoti daudz, ja mēra kaut vai ziloņos, jā, tad Latvijā esošās monētas nu, svēra aptuveni tikpat daudz, cik 250 ziloņi,
Un ja saliktu viens santīma monētas nu, visas kopā un nosvērtu, tad nu, seši elektriskā vilciena vagona. Nu, tāds Rīga dubulta sastāvs, kas tikai parāda to, cik daudz patiesībā mums visiem, gan baņķīriem, gan arī uzņēmējiem, kur strādā ar skaidru naudu, nu, cik daudz mums tajā vienā mēnesī būs patiesībā nu, smagumu jāpārkrāmē.